Re, viss ēters ir te! Krītošas apdares flīzes, plaisas konstrukcijās un šaubīgi balsti. Apsakojot pieminekļa kompleksu Uzvaras parkā Pārdaugavā, Rīgas domes pilsētas attīstības departaments to atzinis par iedzīvotājiem nedroši. Neskatoties uz to, 9. maija svinētāji šo lēmumu uzskata par politisku pasūtījumu, soli rīkot protestus un nesankcionētu nākt pie pieminekļa. Turpin kolēģis Ķirts Svirbulis. Tā sāktais Uzvaras piemineklis Pārdaugavā kopš šī rīta atrodas aiz žoga un apmeklētājiem nav pieejams, jo Rīgas doma šo objektu atzinusi par bīstamu. Lūdzu. Rīgas domas būveksperti pēc Saeimas lūguma apsekojuši pieminekli un atklājuši dažādas bojājumus. Piemēram, pieminekļa nesošās konstrukcijas pazemē bojā lietus notekūdeņi, bet sienās veidojas plaisas. Pieminekļa aģentūrai šobrīd ir dots pusgads laika, lai izpētītu, kādi ir celoņi šim plaisām. Attiecīgi, pēc tam arī varēsim izdarīt secinājumus. Tāpat arī jūs redzējāt šo telpu, kurā iespējams ir noticis ugunsgrēks vai degšanas pēdas. Šeit mēs redzam, ka iekļūst iekšā ne tikai notekūdeņi, bet arī daudz kas cits. Savukārt ārpusē bīstamību rada akmens apdars plāksnes, kuru stiprinājumi ir savu laiku nokalpojuši, un plāksnes vairs neturs pie sienām. Šīs te plāksnes krītot varbūt šajā vietā mazāk, bet tajā vietā, kur ir lielāks augstums, nu viņas var reāli apdraudēt cilvēku, kas atrodas zem viņām. Nu, šeit es nezinu, tas būtu mazs bērns, bet nu, tajā pusē arī pieaugušais līdz ar to. Nu, šīs te zonas šobrīd ir norobežotas un attiecīgi nu, speciālisti šobrīd vērtēs, ko ar viņām darīt. Ņemot vērā apsekojumā konstatēto, Rīgas pieminekļu aģentūra šorīt veikusi monumenta norobežošanu ar žogu. Rīgas domes priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis, jautāts par tālāko rīcību, norādīja, pašvaldība vispirms vēlas sagaidīt valdības un Saeimas lēmumus par šī monumenta tālāko likteni. Līdz tam laikam tas paliks nožogojumā. Ja gadījumā nekādu lēmumu netiks pieņemt, žogs tur paliks, un tad lēmums būs attiecīgi jāpieņem Rīgas domei. Var tikai teikt to, ka 2022. Gada budžetā līdzekļi šī pieminekļa remontam nekāda veidā nav paredzēti. Līdz ar to, es domāju, ka ir jānoskaņojas, ka šis žogs varētu būt tur diezgan ilgu laiku. Pagaidām norobežots tikai pats monuments. Paaugstinājums un laukums, kur tiek likti ziedi, joprojām ir pieejams. Prokrieviski aktīvisti par žogu uzstādīšanu sašutuši, sauc to par politisku izreikināšanos un sola rīkot protestus. Ir skaidrs pilnīgi, ka tas ir politiski iemesli. Man nav vārdu, es domāju, ka mums jātaisa kaut kādi protesti. Es noteikti nākšu 9. maijā šeit un uzlikšu puķes, un es domāju, ka vēl 1000 cilvēkus nāks, un mēs tad liksim vienkārši šeit, bet puķes būs noteikti. Rīgas doma šogad saņēmusi 4 pieteikumus pasākumu organizēšanai 9. maijā. Taču pagaidām neviens no tiem nav apstiprināts, jo pašvaldība gaida tiesībsargājošo iestāžu atzinumus. Turklāt Saeima nu pat ar likuma grozījumiem aizliegusi rīkot publiskus pasākumus tuvāk par 200 metriem no jebkura padomju armija slavinošu pieminekļi. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.